Ik gadu simtiem tūkstoši eiro tiek tērēti dažādiem pētījumiem par valsts pašvaldības vai Eiropas fondu naudu. Taču nav vienota mehānisma, kas noteiktu, cik liederīga ir šāda pētījumu veikšana. Valsts kontrole atzīst, pētījumu sistēma un pārskatāmība tiešām ir neskaidra. Tematu turpina Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Pēdējo gadu laikā pieteikta un apstiprināta vismaz 75 pētījumi par visdažādākajām jomām. Viena pētījuma izmaksas var sasniegt vairāk uz desmitus vai pat 100 000 eiro no valsts, pašvaldību budžeta vai Eiropas līdzfinansējuma. Piemēram, iepriekš Ādažos pētīta veloceliņa izbūve par 32 000 eiro. Rīgas doma centusies izzināt pašvaldības iedzīvotāju viedokli par tās un amatpersonu darbu tam atvēlot 55 000 eiro. Valsts kancelē, kas ir šo pētījumu datubāzes turētāja un publiskotāja, teica, atbildība par pētījumu liederību un izlietotā budžeta pamatotība ir katras iestādes vadības ziņā. Tā ir katras iestādes vadītāja atbildība tanī brīdī, kad viņš pieņem lēmumu par pētījumu pasūtīšanu, saprast, kam tas pētījums vajadzīgs un kā viņš tiks izmantots. Un otra puse, kā es minēju, ir tā iespēja sabiedrībai vaktēt šajā datubāzē atklāto informāciju un iepirktos pētījumus un uzdot šos jautājumus. Tomēr liela daļa pētījumu rezultātu sabiedrībai nemaz nav pieejami, un izrādās, ka valsts kanclē un valsts kontrole vien raugās, lai pētījums starp iestādēm nedublētos, kā arī skaidro, ka tie tiešām ir noderīgi valsts politikas veidotājiem, īpaši neiedziļinoties tematikā. Pētījums ir kā instruments, ja mēs runājam no vienas puses, lēmumiem jābūt balstītiem uz datiem, uz izpēti. Nu, te arī ir, kad ir dažādi pētījumi, lai mēs varētu pieņemt lēmumus. Nu, cits jautājums, kā tas darbojās, vai tiešām tenī brīdī, kad tiek pieņemt lēmumus, šie pētījumi rezultāti, pētījumi dati tiek izmantoti. Nu, piemēram, pašā pēdējā revīzijā, ko mēs tikko publiskojam, 21. augustā, līdera revīzijā, arī ir viens secinājums, ka, teiksim, institūts ir izveicis pētījumu zemkopības ministrijas pasūtīt, savukārt zemkopības ministrija viņu nav pilnā mērā izmantojis. Vēl divi pētījumi, ko sāk Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija par 8 000 eiro katram. Izpētes mērķis sadarbība ar Krieviju un Baltkrieviju, bet sākoties karam šis darbs aprāvās. Kas notika ar pētījumam piešķirto finansējumu, atklāts netiek. Varam viens skaidro. Programmu īstenošana un izstrāde tika pārtraukta un netiek turpināta. Attiecīgi šo programmu 2021. līdz 2027. Gadam dokumenti nav apstiprināti un nav publiski pieejami. Savukārt pasažieru vilciens veicis amatu vērtēšanas pētījumu, tam atvēlo 20 000 eiro, izpētot 400 amatus un to atalgojumu, lai kā ieviestu ilgspējīgu un taisnīgu algu sistēmu. Tas ļauj mums saprast, kāds ir atalgojums pasažieru vilcienā attiecībā pret tirgus līmeni, kāpēc mēs to iekšēnē neveicām. Lai īstenotu šādu projektu, ir nepieciešamas specifiskas kompetences, un tāpēc arī tika piesaistīts ārpakalpojums. Un atkal jau pētījumu dati publiski nav pieejami, un sabiedrība tā arī nevar uzzināt, vai un kādu uzlabojumu ir tapuši. Valsts kontrole atzīst, ka uzlabojumi sistēmā ir nepieciešami. Pēdējo reizi mēs šim jautājumam tā horizontāli pievērsāmies 2019. Gadā, tātad saimnieciskā gada pārskata revīzijā, un tas mērķis ir saprast, vai šī pētījuma publikācija datu bāze strādā, respektīvi, vai viņi ir sasniegusi savu mērķi. Tas, ko mēs konstatējām, pabeidzot šo revīziju un par to ziņojot 20. Gada sākumā, kad tiešām ir tāds mērens bardaks šajā datu bāzē. Vai kāds valstī uzņemsies atbildību par pētījumu pamatotību pirms naudas piešķiršanas un kurš pārbaudīs šo pētījumu realizēšanos dzīvē, šobrīd nav skaidrs. Valsts kanclē vien norāda, esot izveidot pētījuma jauna datubāze, kurā pētījumi būs labāk sabiedrībai pārskatāmi un grupējami. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.